Labdien, labdien klātesošie un skatītāji, klausītāji, kas skatās šo, manuprāt, tādu brīnišķīgo iespēju vispār runāt par, par jautājumiem, kas, manuprāt, mums tuvākai nākotnē visus skaras gan tieši mūs katru individuāli, gan visu mūs kā sabiedrību kopumā. Klausoties ar visu iepriekšējos runātājus skaidrs, ka šis jautājums ir, manuprāt, ļoti būtisks arī priekš visām nākotnes attīstības scenārijiem, un jāsaka, ka līdz šim iespējams viņš ir bijis pamass arī apskatīts un pamass arī vērtēts tādā plašākā sabiedrības diskusijā, un, manuprāt, ir īstais laiks, un šobrīd, manuprāt, šis ir tāds tādās nevieglā laika periodā šis tāds innovatīvu risinājumu, un pats pasākums kā tāds ir innovatīvs, jo mēs radam jaunu vidi, kā vispār šādi pasākumi notiek. Un skaidrs, kad arī jau iepriekš kolēgi jau stāstīja par to, kāds tad ir valsts šis mērķis nospraustais, un mēs runājam ne tikai par Latviju, bet ja skatāmies arī tālāk piemēram Eiropas Savienības līmenī, tad 20. 50. Gads neapšaubām ir nosprausts kā brīdis, kad visa Eiropas Savienība ir klimata neitrāla. Un skaidrs, kad Latvija kā valsts, kas jau šobrīd ir zaļa un pietiekoši attīstījusi savu atjaunās enerģijas ražošanas arī potenciāli arī ir paudus tādu pietiekoši ambiciozus mērķus un definējusi arī to virzienu, kādā veidā arī mēs nonāksim līdz šim 50. Gadam, kļūstot klimata neitrāli. Bet droši vien katrs mēs sev iekšēni uzdodam jautājumu, nu, ko tas īsti nozīmēs. Un nereti ir arī tādi varbūt arī skeptiski viedokļi, ka nu, gan jau kāds to sakārtos un mēs jau to īsti neizjutīsim. Tad jāsaka, ka nu, tā jau laikam īsti nebūs, jo katru no mums šī transformācija, šī zaļā transformācijas karas. Un es droši vien no savas puses gribētu tad balstīt to stāstu tādā veidā, ka skaidrs, lai sasniegšu šo 20. 50. Gada stratēģiju ir kaut kādi starposmi, kas mums jāīsteno. Un Latvijā, manuprāt, nu pat ir apstiprināts Nacionālās enerģētikas un klimata plāns, kas definē šo vīziju un šo ceļa karti, kādā veidā mēs nonākam līdz šiem 30. Gadā līdz tiem mūsu definētajiem mērķiem. Un tad skatoties un atskatoties to, kur mēs šobrīd stāvam, droši vien ir pareizais veids, lai saprastu, kā mēs iesim tālāk uz priekšu. Un manuprāt, šis ir tāds būtisks fundamentāls pamats, kas ir jāieliek jau līdz 30. Gadam, lai pēc tam sekojuši mums ir daudz vienkāršāk arī virzīties tālāk uz 50. Gadā šo klimata neutralitātes sasniegšanu. Un ja mēs atskatāmies to, kas mums ir definēts, tad savā redzēt arī prezentācijā esmu definējis, parādījis tādus septiņus, es teiktu, galvenos mērķus, kas ir izvirzīti arī Nacionālajā enerģētikas un klimata plānā, kas definē tieši enerģētikas sektoram šos izaicinājumus, kas mums būs priekšā. Un ja skatāmies pēc kārtas, tad skaidrs, kad arī ministra kungs jau arī minēja pašā ievadā, kad Latvija ir pieteikoši zaļa valsts, mums ir augsts atjaunās enerģijas generācijas portfelis, un mēs kopumā esam uz Eiropas līmeņa pieteikoši zaļi. Bet ja skatāmies uz tiem izvirzītajiem mērķiem, tad Latvijai tas viens no pamatmērķiem ir šis 50% atjaunās generācijas īpatsvars Latvijas galapatēriņā. Un svarīgi jau ir atskaidrs, cik mēs esam šobrīd sasnieguši. Un šobrīd mēs esam tajā pozīcijā, ka mēs esam sasnieguši 41%. Skatāmies uz nākošo būtisko mērķi, tas ir transporta enerģijas jautājums, kur jāsaka, ka Latvija šobrīd ir tādā, es teiktu, posmā, ka mēs esam nedaudz atpalikuši no tās trajektorijas, kas mums būtu jāsasniec. Un ja skatāmies uz 20. 30. Gada mērķi transporta enerģijas lauciņā, tas ir 7% atjaunojamās enerģijas. Un jāsaka, ka šobrīd mēs esam tajā vietā, kad mēs esam sasnieguši 1,7%. Un no šiem 7% mums tāds arī saistošais mērķis ir tieši 3,5% mērķis, kas ir modernās biodegvielas vai biogāzes izmantošana transporta sektorā. Līdz ar to mēs redzam, ka abi divi šie lielie bloki ir pieteikuši izaicinoši. Tad papildus tam mums arī ir tāds būtisks mērķis, kā nodrošināt arī primārās enerģijas patēriņa samazinājumu līdz 47,22 terawattstundām. Šobrīd mēs esam tajā līmenī, ka mēs esam 54 terawattstundas, kas nozīmē, ka tas ceļš, kas mums jādz priekš, ir pieteikoši ambiciozs. Un tad visbeidzot mums arī ir jautājums par energoefektivitātes kritērijiem, kur, kā jūs arī redziet, ir izvirzīti ambiciozi mērķi, kurus mēs līdz šim tādā ziņā mums vēl ir garš ceļš ejams, lai viņus arī sasniegt, bet nu, kopā strādājot mēs to izdarīsim. Un visbeidzot es no tiem tādiem strateģiskākiem mērķiem, kas valsts ir definēt līmenī, ir šis noslēdzošais no manas puses, ir šis importa
Īpatsvars iekšzemes enerģijas patēriņā līdz 30 līdz 40%. Šobrīd mēs esam 44%. Jāsaka, ka šī daļā mēs kā valsts pēdējā 10 gadā esam spēruši ļoti lielu soli uz priekšu, mēs esam būtiski samazinājuši, bet jebkurā gadījumā arī tas nākotnes ceļš ir pietiekoši ambiciozs. Un, ja mēs skatāmies uz šo strateģiskajiem mērķiem kopumā, kas tad mums būtu jāsasniedz, tad, manuprāt, un tas galvenais uzsvars ir skaidrs, ka nākotnes perspektīvā elektroenerģija būs viens no enerģētikas sistēmas lielajiem mugurkauliem. Un skaidrs, ka kāpinot šo atjaunojamās enerģijas generācijas portfeli, runājot par decentralizētām sistēmām, ir skaidrs, ka šī sistēma kaut kādā veidā arī transformēsies. Mēs nevaram runāt par bezizmēra sistēmu, tā sistēma mainīsies, un skaidrs, ka, lai šo sistēmu mainītu, mums ir jārunā par digitāliem risinājumiem. Tāpēc, manuprāt, šis pasākums, kas iezīmē šo saikni starp elektroapgādi, digitālajiem rīkiem un inovācijām, manuprāt, ir tieši laikā, lai mēs spētu sev paskaidrot priekšu, kādā veidā tad mēs redzam savu sistēmu nākotnē. Un, manuprāt, tas vadmotīvs nākotnes 10 gadiem būs tieši tāds, ka viņš būs zaļš un digitāls. Un tas, manuprāt, pasaka ļoti labi, ka mēs virzamies zaļo mērķu sasniegšanu, un, lai viņu sasniegt, mums jārunā par ļoti būtiskiem digitāliem instrumentiem. Un, pieminot arī šī pasākuma tēvs, kas vai organizātors sadales tīklu, manuprāt, ir ļoti labs piemērs tam, kādā veidā jau sistēmas operators no tāda jau energoapgādes sistēmas pāraudzītāja skatās šajā virzienā un rada šos digitālos rīkus, lai mēs spējam arī nākotnē šo sistēmu padarīt elastīgāku, atbilstoši tam, kā viņai būtu jāstrādā balstoties šiem zaļo mērķu sasniegšanā. Ja mēs skatāmies varbūt par nākotnes izaicinājumiem, tad skatoties uz tiem lielajiem blokiem, kur mums būtu jāiet, tad es no savas puses iezīmēju tādus 4 lielus darbības virzienus. Kas ir finansējums, neapšaubāmi, kad visa šīs transformācija prasa pietiekoši apjomīgus finanšu resursus, tad ir regulējuma jautājums, kas prasīs tādu innovatīvāku un daudz ilgspējīgu regulējumu, jo tā sistēma fundamentāli mainīsies. Trešais lielais bloks ir neapšaubāmi zinātniskā bāze, un zinātniskā bāze ir, es teiktu, pats elements, lai mēs saprastu un savu sistēmu veidotu nākotnē tādu, kādu mēs gribam redzēt nākotnē, kas atbilst nākotnes izaicinājumiem. Un visbeidzot arī ir noteikti gadījumi, kur mums noteikti jāskatās, ka ir jābūt valsts iesaistei, valstī jārada piemērs un valstī jārada, kā ir jāiet uz šo mērķu sasniegšanu. Ja mēs varbūt īsumā pieskaramies pie šiem lielajiem 4 blokiem, tad jāsaka, ka finansējuma jautājums mums šobrīd tiek aktuāli diskutēts un iespējams publiskajā telpā arī esiet dzirdējuši, ir šis ES struktūra fondu jautājumi, kas ir šobrīd norisis šis plānošanas periods, plānošanas darbi. Tad droši vien esiet arī dzirdējuši, ir tā atvesļošanās un nutrības mehānisms, kas ir šī papildus finanšu instruments, ko mēs varam izmantot gudri un ilgspējīgi, lai salāgot savu sistēmu nākotnes izaicinājumiem, un pie tā mēs ar ekonomikas ministriju šobrīd strādājam. Mēs redzam, ka tur ir potenciāls arī novirzīt ar enerģētikas sistēmas transformācijai pietiekamu finanšu līdzekļus. Un tad ir pārējie arī citi finanšu instrumenti, kas ir pieejami gan privātu personām, gan arī sistēmas operatoriem un visiem, kas iesaistās šī procesā. Un bez tam arī ir kaut kādi noteikti arī valsts budžeta līdzekļi. Skatoties par regulējumu, tad jāsaka, ka jau šobrīd norisis pietiekoši apjomīgs darbs, lai šos jaunos innovatīvos risinājumus un vispār šo jauno sistēmu kaut kādā veidā definēt un regulēt arī normatīvo regulējumu kontekstā. Mēs strādājam pie apjomīgiem gan likuma grozījumiem, gan dažādu Eiropas regulējumu pārņemšanas, līdz ar to aicināt visu sabiedrību būt aktīviem, iesaistīties šī darbā un būt, kā saka, mums visiem jāstrādā ar roku rokā, lai mēs šo sistēmu radītu tādu, kā mēs visi kopumā sabiedrība viņu gribam. Runājot par zinātnisko bāzi, manuprāt, kolēģi, kas iepriekš runāja par zinātniskiem jautājumiem, ļoti labi arī iezīmē, ka arī šobrīd valsts šim jautājumam verza pietiekoši lielu uzmanību ir šis valsts pētījumu programmas ietvaros. Papildus tam mēs no ministrijas puses skatāmies ļoti būtiski un esam uzsākuši arī sadarbību ar Eiropas komisiju pie atsevišķa modelēšanas rīka radīšanas valsts vajadzībām, kas spētu definēt šīs ilgtermiņā stratēģijas valstī, kādā veidā mēs labāk izmaksu efektīvākā veidā sasniedzam šos izvirzītos mērķus. Un, ja runājam par valsts iesaist, tad droši vien es minēšu pāris lietas, bet pēc manis būs runātāji, kas izstāstīs droši vien daudz detalizētāk šos jautājumus, tad viena lieta ir mēs strādājam kopā ar mūsu Baltijas partneriem Igauniju pie vienotā jūras vēja parku projekta. Ir šis jautājums, kas tika minēts, ir ļoti būtisks gan Latvijas, gan Baltijas, gan Eiropas līmenī šis sinhronizācijas projekts.
Un runājam arī par tādām nākotnes tehnoloģijām kā ūdeņradis, kas arī būs un citām atjaunām energoresursu tehnoloģijām, kas tiks izmantotas un viņām būs vieta arī mūsu energosistēmā. Bet noslēdzot droši vien šos četrus lielos blokus, vēlos droši vien atgriezties pie tā vadmotīva, ka manuprāt būs ļoti liela nozīme turpmākajā desmitgadē, un es gribētu teikt, ka tas būs zaļš un digitāls, un manuprāt šis ir tas aspekts, kas mums jāskatās kopumā, kad zaļu mēs varam sasniegt tad, ja mēs domājam arī digitāli un ilgtermiņā. Paldies par uzmanību!